Nu, pastāsts par spēli. Nu, treneru nosacījums bija spēlēt agresīvi, to arī mēs darījām visu spēles garumā. Un līdz ar to arī rezultāts ir pagaidām redzams. 1-0 mūsu labā. Pēc puslaika šķita, ka jums drusku visu laiku pietrūks kaut kas pret Jēkabpili. Nu, tas bija tāpēc, droši no garā ceļa, ka bijām vēl nebijām kārtīgi aklimatizējušies. Un līdz ar to otrā puslaikā saņēmāmies, sākām vēl agresīvāk spēlēt. Un atnācām apakaļ un uzvarējām. Ko tu dari, ko tu ēdi? Kā tev tik labs sniegums pirmajā play-off spēlē? Double-doubles? Es neko. Ko dod, to ēdi. Mums, nezinu, nevar pateikt. Nav tāda speciāla recepta, ko darīt. Vienkārši ej un spēlē. Ko treneris puslaikā pateica? Jo nu, tiešām izskatījās, ka būs smags mačs vēl. Treneris teica, ka spēle nav zaudēta. Tā bija tikai pirmā puse vēl. Viss priekšā bija. Čaļi nomierinājās un saņēmāmies un līdz galam novedām spēli. Iznākums ir tādam, kādam vajadzēja būt arī. Runājot par aizsardzību, netikāt galā īsti ar šīm pick and roll sadarbībām. Ļoti daudz viņi izmantoja tās un guva punkts. Nu, tagad es nevaru pateikt. Skatīsimies, treneri uztaisīs scouting, arī paskatīsimies, kur mēs kļūdījāmies, izlabosim to un nākošā spēlē cerams, ka tā nebūs. Ok, nu baigi garš ceļš tagad uz mājām un atkal spēli jau pēc dienas. Jā. Būsim gatavi? Būsim gatavi, noteikti. Esam gatavi. Nevis būsim, bet esam gatavi. Paldies, netrausēsim, neturēsim vairāk ilgāk.